Foršākā vieta, kur būt, ir? Ziemupe. Man šķiet, ka ir pienācis rudens. Beidzot. Grūtākā daļa līdzdalībā ir? Šis ir smagais jautājums. Šito nevar atbildēt ar vienu vārdu, tāpēc, ka par to grūtāko daļu līdzdalībā es īstenībā pēdējā laikā tiešām ļoti daudz domāju, jo man liekas, ka nu jau ir tas brīdis, kad ir jāsaprot, ka kur ir robežas. Nu, kad patiesībā saprast, kur ir tās robežas, ja mēs runājam un par līdzdalību, un jautājums ir, par kuru no līdzdalībām mēs runājam. Manuprāt, līdzdalībai vajadzētu. Manuprāt, līdzdalībai vajadzētu būt novērtētai. Novērtētāji varbūt netik ļoti pat starp cilvēkiem, cik varbūt tādā augstākā līmenī. Jo cilvēki jau patiesībā ļoti vēlās līdzdarboties, darīt, bet jautājums, kurā brīdī ar šo līdzdarbošanos patiesībā mēs uztaisam plaisu. Tā kā īstenībā par līdzdalību ir jānāk varbūt pat augstākā līmenī. Paldies par ātriem atbildēm. Tas bija grūti. Grūtākā daļa mūsu Daina un grūtākā daļa mūsu sarunas ir beigusies. Daina, paldies, ka tu esi pievienojusies arī mūsu sarunai pār un ap līdzdalību. Tu pārstāvi vienu no Latvijas viedajiem ciemiem. Ja, par viedajiem ciemiem mēs arī šajās līdzlības sarunās esam runājuši, bet ne tikai. Ja. Nu, mums jau visiem ir, kā saka, daudz cepures, daudz lomas, bet mēs noteikti būsim priecīgi parunāt par dažādām lietām saistībā ar līdzlību un tavām domām, pārdomām. Jā, kas vispār, domājot par līdzdalību, kas ir tās uzreiz, varbūt kaut kādas lietas, kas tev nāk prātā, vai nezinu, kaut kādas sarkanie karogi uzreiz, kas tev paceļas, kad tu dzirdi vārdu līdzdalība, tad pirmais ir, šo es gribu pateikt, to mēs varam arī sākt. Šo es gribu pateikt? Jā. Es īstenībā es tiešām domāju, un es pat no rīta veicu suni staigāt, un es domāju par to, ka būs šī saruna, un es pāris no raidījumiem arī noskatījos, un tur bija cilvēki teica, ka jā, mēs pirms tam ieguglējām, un tā, un principā jau man vajadzētu atcerēties, ko viņi stāstīja, kas tāds īsti ir, bet teikšu godīgi, man smadzenes mēdz izfiltrēt to, kas viņam ir svarīgākais līdz ar to, un es neieguglēju, un es arī tālāk arī dziļāk nepētīju, jo es sapratu, ka jebkurā gadījumā par līdzdalību mēs varam runāt ļoti daudzās jomās, sfērās un veidos, jo arī par to līdzdalību, viens ir varbūt mana pilsoniskā līdzdalība, atbildība būt līdzdalīgam kaut kādos procesos, kas saistīts varbūt tīri ar tādu pilsonisko apziņu, un otrs ir mana līdzdalība kā cilvēkam pret to vietu, kurā es dzīvoju, vai es iesaistos, vai es veidoju, vai es darbojos. Un tad šai mirklī mēs nonākam pie situācijas, kad ir jautājums, cik lielā mērā līdzdalība ir tā kā mana brīvprātīgā izvēle, un kaut kādā mirklī ir jautājums, vai līdzdalība jau nav savā veidā pienākums. Un jo tu vairāk dari, jo tu vairāk centies darīt, jo tu vairāk centies paveikt, tu saproti, ka kaut kādā mirklī tu veido šīs saitītes, šos tīklus, un patiesībā tu esi atbildīgs jau par to, ka lai šis process nerimstās, lai šis process turpinās, un ir ļoti forši, ja ir tā sajūta, ka jā, man ir izdevies veidot kādu iniciatīvu, kur tagad nu jau pati notiek pati no sevis, bet vienā mirklī ir kaut kāda tā sajūta, ka jā, bet nu, nav tā, ka es tagad aiztaisīšu durvis un viss, un es esmu citur, un es daru kaut ko citu, un es par to vairs nedomāju. Ka patiesībā mēs esam ļoti atbildīgi par tām lietām, ko mēs iesākam, par to sabiedrisko domu, ko mēs veidojam, un par to, ko mēs ar to vēlamies pateikt. Un tu esi no tā nogurusi? Šis bija ļoti labs jautājums. Ir rudens, kā jūs teicu, rudens mēdz nākt ar tādiem nogurumu un pārdomu mirkļiem. Šobrīd
no kaut kā es esmu nogurusi, bet ir atkal lietas, kas mani ļoti iedvesmo un patiesībā ļoti ceļ spārnos un rada tādu iekšējo lepnumu un pašapziņu un prieku par to, ka ir ļoti forši, ka cilvēki dara un rada. Un nevienmēr tas prasa varbūt arī to nu, lielo iesaistīšanos, ka kaut kādā ziņā, ka viņi paši jau jūtot to vajadzību darbojās. Nu, šajā mirklī es gan vairāk runāju par tādu iniciatīvu kā Radošā vērgale. Radošā vērgale ir tapusi tāpēc, ka mēs vēlējāmies veidot vidi, kas mums ir apkārt foršāku, košāku, krāšņāku. Tā ir, nu, principā pamatkodola veido dāmas, dažādas dāmas, foršas dāmas, kuras ar savu radošumu ir gatavas dalīties, iesaistīties, sapņot, domāt. Un tas mans lielākais gandarījums bija tas, ka pagājušā nedēļā es biju mazliet ārpus ierindas un viņas sanāca kopā, lai izsapņotu un reāli realizētu un izdekorētu Vērgales centru. Nu, Vērgales centru, Vērgales zīmi, nu tā, nu, respektīvi ietērpt Vērgali rudenī. Un tajā mirklī es sapratu, ka man ir izdevies kaut ko labu paveikt, jo man šķiet, ka tas, ja gada sākumā es aicināju nākt kopā, tā ka man palīdzēt domāt, radīt par to, nu kā mēs varam savādāk veidot to savu vidi, kurai mēs dzīvojam, saprotot to, ka līdzekļi vienmēr ir ierobežoti un principā jau tikai no mums pašiem ir atkarīgs, vai kaut kas mainīsies vai nemainīsies. Un jo vairāk tu dari, jo vairāk tu darbojies, un šajā brīdī ir tas izrāviens, ir tā vēlme darīt, radīt, un nu jau iniciatīva nāk ne tikai no manas puses, bet nāk no meitenēm. Un tas bija, es viņām atgādināju, mēs sanācām pēc dāras svētkiem, kur mēs bijām veidojuši liels sapņu ķērājus, kopā 40 kaut kādus, nu tur... Tas īstenībā tas vienkārši ir fenomenāli. Kad es tā paskatos uz to, kas ir paveikts, tas ir fenomenāli un tā atdeve, tā enerģija, tā mīlestība visos tajos notikumos. Un šī līdzdalība šādos procesos ir veicinājusi to, ka arī vietējā sabiedrība, kopiena, Vērgala, vērgalnieki, tie, kas ir Vērgalai pietuvināti vai tie, kas brauc uz Vērgali, viņi to Vērgali arī ieraug pilnīgi savādākām acīm un novērtē pilnīgi savādāk un novērtē arī to, ka tādi cilvēki mums ir līdzās. Un tad, kad mēs sanācām, jā, vasaras beigās kopā, es saku, nu, uz rudeni mēs kaut ko darīsim. Nu, nē, visi ir noguruši visiem savu darbu, jo principā tā arī ir. Mēs visi darām paralēli citas lietas, tas nav mūsu ne pamatdarbs. Tas ir varbūt mans aicinājums, ka būtu forši, ka mēs to varētu izdarīt. Bet meitenes teica, nē, rudenī, jā, nē, nu, mēs domāsim pēc tam tālāk. Un tad bija tāds, un viss, un notika, notikums saslēdzās vienu uzrunāju otru par trešo, vēl kaut ko, un tagad mums ir maziņš traktoriņš centrā, kurš ir apdekorēts ar salmu ballītes, ir iesaistījušies vēl cilvēki, kuri visu šo procesu ir palīdzējuši veidot un palīdzējuši tap, un vienkārši saprot, nu, tas ir tik ļoti forši. Un tad ir tas jautājums par to, ka šī ir tā nesautīgā līdzdalība, un tajā pašā laikā tu jūti, ka ir jau tā, ir cilvēkos tā miele par to, bet ko tad, nu, ko tad tie citi, vai ko tad, kas, ko tad pašvaldība, vai ko tad pārvalde, vai... Un nav jau stāsts par to, ka neviens mūs nu, negribētu atbalstīt, vienkārši šobrīd tā situācija ir tāda, kāda viņa ir, un... Tu jau nevienam arī nevar paprasīt no tajā brīdī, ka tev ir ideja, nu viņi ir forši, ka mums viņas ir un ka mēs viņus varam realizēt, bet šis ir tas mirklis, kad mums tas ir jādara pašiem. Jo jebkurā gadījumā es arī uzskatu, un tas ir arī ziemstāstā kontekstā par to, ka ja mēs paši nedarīsim, kāpēc lai kāds cits mūsu labāk kaut ko darītu? Un protams, ka šis ir galīgi nevienkāršs laiks, un ir tik daudz, man liekas, juku, un ir tik daudz nesaprašanu, un ir tik daudz neizskaidrojumu lietu. Nu, tāds mums vienkārši ir, bet tā pašā laikā, nu, mēs nevaram dzīvot pagātnē, jo, nu, domājot par to, ka agrāk bija labāk, zāle bija zaļāk, un naudz bija vairāk, un viss varēja visu izdarīt vēl vairāk, bet mums jau ir jādara tas, nu, mums ir jārada šodien.
Un tā ir tā līdzdalība, radīt šodienu. Tā ir tā plaisa, par kur to grūtajās ātrajās atbildēs minēja saistībā ar līdzdalību. Vai tā ir cita plaisa? Tā ir viena no plaisām. Tāpēc, ka it kā mēs darām ļoti foršas un labas lietas, bet es jūtu, ka sabiedrībā rodās šī plaisa, nu, tā kā mazliet norobežojoties atkal no kaut kāda iekšēji, viss mums ir it kā kārtībā, bet atkal skatoties tādā novada kontekstā, es to nemāku izskaidrot. Es nevienu nevainoju, no, tur jau nevienu nevar vainot, vienkārši tā situācija ir tāda, kāda ir, un tu, ir jautājums, kuriem tu nevar atbildēt. Nu, tu var atbildēt, bet tas jau tāpat tās neko nemainīs. Ja man tāds varbūt ļoti vispārīgs jautājums, tagad domāju, tiešām klausoties, ko tu stāstīji, un tos konkrētos līdzlības piemērus, kur cilvēki savā kopienā kaut ko tā kā dara, un pieņemsim, ja, izpušķo savas vietas zīmi, ja, nu, labi, ka vēl zīmi ir. Vai nu, tām augšām, teiksim tā, ja es gribās likt pēdiņās augšām, pieņemsim, ko tu minēji, tur pārvaldēm un pašvaldībām un valdībām, ja, vienalga, kur mēs, cik mēs tālu skatāmies. Viņam tā līdzlība ir vajadzīga, kā tu redzi. Nu, tas ir kaut kas, kur īstenībā viņi... Protams, kad mēs publiskajā telpā dzirdam pareizo viedokli, jā, līdzlība tas ir labi un iedzīvotāji piedalās, bet realitātē, tad, kad tiešām iedzīvotāji kaut ko sāk darīt un grib darīt, grib kaut kādā šo te zīmi izpuršķot, vai tas īstenībā ir vajadzīgs augšām? Jā, tas ir vajadzīgs, jo tas ir vajadzīgs jau pirmkārt tāpēc, lai pateik, ka tur viss notiek. Nu, būsim godīgi, nu tā ir. Un, protams, ja ir kaut kāda iespēja nākt palīgā cepurnost, paldies mūsu komunālai pārvaldei, kur mēģina vienmēr atrast risinājumus mūsu vislielākajām idejām, ka viņas vajag kaut kādā veidā kaut kur nostiprināt, vai kaut, nu, ja var nākt palīgā, vai kaut kā mums tie laiki sakrīt. Nu, principā jau vajag, un viss jau to novērtē, bet vienkārši tas ir par to, kad, nu, tas nepalīdz šai brīdī varbūt netur sienballītes sapresēt, netur materiāla naudas kaut kādā veidā apgrozīt, jo vienkārši nu, šobrīd tā situācija ir tāda, kāda ir. Kaut kam tu var nākotnē prasīt, bet nu, tas jau ir, tu, ir lietas, kuras tu nevar ieplānot. Nu, viņas, mēs, es saku, mēs nebijām plānojuši, ka tagad rudenī kaut kas tiks taisīts, kāds kaut ko veidos, bet tā vienkārši notiek. Īstenībā jau arī par to līdzdalību, tad, kad mēs uz vasaru, mums bija tāds, vienai no dāmām bija ideja par krāsotiem riteņiem. Un mēs arī meklējām riteņus, ļoti aktīvi atsaucās, un tiešām mums bija 14 krāsoti riteņi. Riteņus mums atdāvināja vai noziedoja, varam teikt, ka kurš vārds labāk patīk, man labāk patīk vārds dāvinājums. Atdāvināja ļoti dažādi cilvēki. No Vērgales bija tāda, kas vajadu pat no tālākām vietām, jo vienkārši gribēja nodot šo lietu šai mūsu idejai, lai mēs varam darboties un darīt un radīt šo vidi nu, foršāk, interesantāk. Un tā pašā laikā nu, pienāk tas mirklis šobrīd, a tie riteņi te kaut kur ir jāglabā. Un te mēs atkal nonākam pie kaut kā, mēs it kā radām kaut ko paliekošu, un tad ir tas jautājums, nu, un tālāk. Tagad vajag, lai kāds šķūnīt atdāvina. Jā, tos jā. Nē, mēs jau esam ieparinājušies skolas šķūnīšos, man liekas. Bet, nu, jebkurā gadījumā. Nu, katra tā lieta, it kā viņš nāk ar to pozitīvo, un viņš nāk atkal uzreiz ar to, ka nu, tas kaut kur ir jāliek. Vai tam par to kādam pēc tam būs jāatbild, jo nu, nav jau tā, ka mēs tagad uztaisījām un sviedīsim visu ārā. Nu, arī nē. Nu, kad gribās to dzīvot spēju un ilgt spēju, ja tā var teikt, jo nu šobrīd ir arī. Līdz jābūt ilgt spējīgai vai nevienam zinīgi. Nu, par to jau ir stāsts, jā. Nu, ļoti interesanti, ja tu skaties varbūt tā kā tādā kopienu līmenī, nu, kā tu vērtēji tās kopējās tendences? Tu jau īstenībā, man liekas, ļoti, ļoti labi ar, nu, ar tiem reāliem piemēriem izīmēji, nu, tās problēmas. Nu, problemātika, izaicinājums, jā, tās foršās lietas, ka cilvēki kaut ko grib darīt, un tam principā arī nu, ir varbūt arī tāds publiskās varas novērtējums bieži vien.
Bet kopumā situācija, kā, kad tu skaties, tu tomēr es arī tā kā pietiekuši daudz komunicējus ar citām vietējām kopienām visā Latvijā, jūs tur esat braukājuši dažādos, jūs tur visur aicina, ja jūs tur tagad tādi mazliet tā vismaz tā viedā ciema kodols esat tādi mazliet populāri vai ne un tā tālāk. Kā tu redzi, jā, to situāciju, vispār, ja būtu jālūdz paraksturot tevi, kas notiek Latvijas, teiksim tā, mazajās kopienās? Kā kurā? Jo, manuprāt, jau skatoties arī mūsu novada kontekstā, mēs arī redzam, nu, ir aktīvāks kopienas, ir mazāk aktīvas kopienas, un tas ir tas fenomens, ko, manuprāt, lieliski izdodas, tā kā, veicināt Latvijas lauku fórumam, kas pulcē gan ar lauku kopienu parlamentu, gan ar persilādēm šīs aktīvās kopienas kopā, parādot, ka nu, nav tikai katrā novadā pa dažām, bet patiesībā viņi ir ļoti daudz. Un tas arī mūs ir ļoti iedvesmojis un patiesībā lielā mērā tas arī motivē darboties tālāk un motivē darīt tālāk, motivē stāstīt cilvēkiem, ka patiesībā nu neesam mēs vienīgie dīvaini, kur tagad ir izdomājuši, ka mēs varam kaut ko savā vidē mainīt vai savā kopienā mainīt, bet ka ir vēl tādi cilvēki riņķi apkārt un patiesībā tie piemēri ir fenomenāli. Īpaši mans viens no vismīļākajiem, protams, ir Sēlijas salu, viss tas kopējais stāsts, kā viņi ir veidojuši un veidot to savu vidi, savu apkārt. Un mums ir ļoti daudz, kur augt. Un, diemžēl, ir tā, ka mums ir uz roku pirkstiem saskaitām aktīvie cilvēki, bet nav to cilvēku sekotāju, nu, kas respektīvi, kas nāktu, kas palīdzētu darīt. Un šis ir tas stāsts par to, ka ir jāsaprot, kā tad šīs kopienas varbūt veidot vai kā viņas veidojās. Un mēs arī ļoti daudz pēdējā laikā esam par to runājuši, ka ir forši, protams, kad ir kāds, kurš kaut ko dara, bet tas arī ir tas stāsts par šo līdzdalību un par šo pēctecību, jo arī, protams, es saprotu, ka tikpat labi es kādā mirklī aizvien no Vērgales, es gribu, lai tur viss turpinās, ka ir vēl cilvēki, kas tur dara, kas ir gatavi uzņemties atbildību, kas ir gatavi iet, organizēt, un kad tas viss neapstājās. Un visbiežākais ir tas, ka ir šis kaut kāds aktīvais kodols, kurš dara, un līdz ko viņi tā kā pakāp nost, nav neviens cits, kas dara. Vai nu viņi nav pirms tam īsti iesaistījušies jautā iesāktajā darbībā, vai arī, nu, principā, nu, nav to darītāju. Jo viens jau ir forši, mēs varam teikt, malači, jums izdosies, jūs darat lielisku darbu, mēs ar jums lepojamies, mums ir prieks, jums tik labi sanāk. Lūk, jums diploms. Kā jūs to varat visu paveikt? Nu, pirmkārt, sākumā tas ir ļoti liels entuziasms, tā ir ļoti liela ticība tam, ko mēs daram, un kad ar to, ko mēs kaut ko daram, mēs varam mainīt. Bet jebkurā gadījumā, ja nenāk cilvēki klāt, tad tas agrāk vai vēlāk beigsies. Un šobrīd arī par to domājot, tas, kā arī radošā Vērgale ir tapusi, es skatījos un domāju par cilvēkiem un uzrunāju, sāku caur dažiem par to, nu, kas viņiem tā kā varētu patikt. Nu, kas viņiem patika, kas viņiem interesē, ko viņi vēlētos darīt. Jo tas, ka man patīk organizēt pasākumus, varbūt stāvēt cilvēku priekšā un stāstīt tur lielās idejas vai kaut kādas jēgpilnos notikumus radīt, nu, citi tādi nav. Cits ir gatavs, viņš ir gatavs, nezinu, tur šūt, krāsot, naglot, cept, vārīt, nu, jebko tikai nelieciet viņiem darīt to kaut ko citu. Un tas, manuprāt, šobrīd ir visbūtiskākais atrast to pieeja tiem cilvēkiem un ļaut viņiem darīt to, kas viņiem patīk. Un tāpēc jau tās idejas arī iet tālāk. Nevis tāpēc, ka man ir ideja, ka mums tagad ir rudens un mums vajag rudenim dekorācijas. Bet dāmas pašas izdomā, mums ir rudens, mums vajag rudenim dekorācijas. Mēs meklējam risinājumus. Viņi man paprast, nu, klau, mēs varam traktoru nolikt centrā.
Es saku, nu, mans pēc jūs varat, bet labi, uzvanīšu uz pārvaldu, saskaņošu, vai mēs tiešām varam. Nu, un tā, un, nu, tā tam būtu jānotiek, ka ne jau tikai es tagad meklēju kaut kādas risinājumus, vai ne tikai viens vai otrs cilvēks, bet kad tā ir tāda virmuļošana, un nepietiek jau ar to, ka jā, atnāk pasaka, jā, jums forši sanāk, un klausieties, mēs jums varētu ieteikt, mums tos ieteikumus tiešām, nu, paldies, ir ļoti labi, bet ja jūs nenākat ar risinājumiem, nu, ir grūti. Nu, nāciet ar to, to savu ieteikumu, ieterp jau, jau reālā, reālā kaut kādā tēlā vai kaut kādā papīrītī, kurš mums ir vai nu noliekams vai savādāk iztērējums, un tad runājam. Nu, nu, par to, kad ir tomēr jāveicina tas, ka tiem cilvēkiem jāļauj darīt tas, kas viņiem patīk. Klau, bet kā tu skaties, piemēram, uz šo? Tas, protams, ir ļoti skaisti, īpaši tad, kad ir liels krīzes situācijas, tad mēs kļūstam radoši, ja? Gan personiskā dzīvē, gan, gan reko arī kopienās un tā tālāk. Tas ir tāds foršs moments, kad, ej, pat tad, ja viss reāli iet uz grunta, mēs ritīgi varējām reko izkapāt ārā, tur reko mums ir, tur, piemēram, velosipēdi un tā tālāk, ja? Bet kā tev konceptuāli šķiet, un varbūt, ka tas ir arī okay, tāpēc es gribētu dzirdēt, kā, kā tev liekas, bet tas ir okay, tā, kad dzīvot uz šīm te dāvanām vai ziedojumiem un tādā veidā, veidot kopienas dzīvi, vai tur varbūt vajadzētu būt kaut kam vēl klāt, jo tas ir tiešām ļoti forši piedzīvot šo momentu, kad tad, kad nekā nav, un pasties, mēs dabūjām gatavu. Kā tev šķiet, kā, kā tas ir? Kā tu to visu redzi? Tas ir tas, par ko es arī pēdējā laikā ļoti daudz domāju, un ļoti daudz domāju tieši arī, nu, dažādos, jā, šeit pašos kontekstos, gan to, kas mums notiek Vērgalē, gan par to, kā tas ir, ir, ir bijis arī Ziempē, un ir labi, ja ir šie avotiņi, no kuriem mēs varam paņemt kaut kādā brīdī, labi, ka ir šī enerģija, bet, protams, ka ilgtermiņā tas nav, nu, tā nav iespēja izdzīvot kaut kādu laika periodu, jā, bet ik pa laikam tomēr ir jāsaprot, kas ir šie atbalsta modeļi, lai, lai nesadeg. Nesadeg cilvēks priekšā, nesadeg cilvēks kopienā, lai nesadeg tie, kas kaut ko tagad dar, jo šī arī ir tā viena no manām lielajām bažām par to, kad mēs liekam sev to laktiņu tik augstu, ka nu, sabiedrība ir prasīga. Tas, ka mēs arī esam sabiedrība, mēs esam tieši ar to tādu paši, kā jebkurš cits cilvēks, kurš arī var nākt un darīt un darboties, bet... Jā, nu, no kā? Jo reizēm ir tas jautājums, no kā? Nu, nu man, man ir viena no meitenes, saka, dod man finieru, visi izdarīsim. Mēs tā arī ir. Dabujām finieru, meitenes pašas uzzīmē, pašas izzāģēja. Finieru izzāģēja, pašas nokrāsoja. Nu, tur atrod, kurš ko kā un kāpēc, bet jebkurā gadījumā to finieru vajag. Un finieris nemaksā ne. 10 ne 20 eiro. Un, ja tu kaut ko gribi lielāk, nu, ir skaidrs. Nu, ir, ir jāsaprot, kur ir šie resursi, kas kaut kādā brīdī tomēr nāk kā atbalsta punkts. Jo mēs šobrīd arī par to domājam. Mēs šobrīd esam tā kā, nu, tā kā pa virsu. Jo reāli ir tā, ka, ja tu kaut gribi veidot kaut ko lielāku vai, vai vairāk, nu, nav jau kur. Kultūras nams, mūzejas, vēl kaut kas, nu, tas ir tu atnāc, tad tu novāc un tad tu ej prom. Bet tev to, nu, mājiņu vajag, to darbnīciņu vajag, nu, to, to kaut kādu jumtiņu. Un te, tie atkal ir resursi, ko, piemēram, domāt par to, ka mēs tagad visu laiku darām, radām vēl kaut ko un vēl par to piemaksājam. Nu, tad ir tas jautājums, nu, nu cik ilgi mēs varam dot un kurā brīdī ir tas jautājums, un kas ir tas, kā mums var kāds cits nākt pretī un iedot varbūt atkal, nu, jumtiņu vai finieri vai, vai krāsu vai vēl kaut ko. Jo šai brīdī arī, nu, mēs tieši tāpat domājam, aha, mums vajag tur, mēs gribētu to un to. Nu, jā, mēs plānojam, kā mēs ar kaut kādām meistardarbnīcām varbūt varētu pelnīt naudiņu, lai mēs varētu atkal ieli kaut kādās nākošās lietās. Bet vai tikai tā pastāvēt? Nu, tas ir jautājums, jā. Nu, šie ir tādi eksistenciālie jautājumi, ar kuriem ir jācīnās tajā brīdī, kad tu esi sapratis, ka tas ritens iet un ir ļoti forši, bet tā pašā laikā, nu, nu, ka nav tas viens brīdis, kad viss pašķīst uz visām pusēm, atkal esam pie tā, ka nav nekā.
Bet klausoties šo, patiesībā uzreiz tiešām nāk prātā dažādas arī tādas kopienas, kurās vismaz es esmu tā kā bijis un redzējis. Un man gribās tev jautāt, vai, tā kā, nu, vai tiešām šī ir tagad tāda jaunā normalitāte, pie kuras mēs esam nonākuši, nu, ka principā, nu, kā lai saka, cilvēki dara paši, pušķo zīmes paši, kas principā nav slikti, bet finierta nav, jā, vai vienalga, nu, restīvi to resursu, jo skatoties arī, pieņemsim, mēs arī šī projekta ietvaros organizējām līdzlības hakatonu, kur piedalījās vietējās kopienas no visas Latvijas, un patiešām ļoti foršas idejas, kurām, nu, burtiski ir nepieciešams mikrofinansējums, ja tur ir nepieciešams varbūt 100 eiro, varbūt 200 eiro, varbūt 500 eiro, kuru, nu, acīm redzot, tajā vietējā kopienā vienkārši varbūt nav. Nu, kopiena ir gatava ieguldīt savu laiku, savu darbu un savu enerģiju, bet jautājums, kurš nopirks finieri, nu, teiksim, tavā stāstā. Ja? Restīvi, atgriežoties pie mani jautājumu, vai tiešām šis ir jaunais normālais un vai tas ir ok tavā vērtējumā? Manuprāt, ir tā, ka principā vispirms ir jāparāda, jā, ka mēs kaut ko varam, ka mēs esam tādi, kas ne tikai runā, bet kas tiešām var izdarīt. Un es zinu, ka man pašai ir ļoti grūti paprasīt palīdzību un arī ļoti ilgi es svērgalniekiem neprasīju neko. Tad, kad es sāku strādāt, principā pirmais gads pagāja tāds, nu es ļoti maz kaut kur, bet tad es sapratu, ka nu, es nevaru izdarīt. Vienkārši es visu nevaru izdarīt un man nav ne tās vīzijas, varbūt ne arī tas atspēriens, un vienkārši ir jau tas, tomēr tās arī tās ikdienas lietas ir gana daudz, un, nu, kad nevar viens. Un tad tu parunā ar vienu, tu parunā ar otru, tu saproti, ka cilvēki ir gatavi nākt iesaistīties, un tad tu saproti, ka, nu jā, forši tagad darbojamies. Bet pirmais, arī kāpēc man bija grūti paprasīt, man likās, ka man ir jāparāda, ka es pati kaut ko var izdarīt. Un manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka tomēr arī es pati iesaistos, es pati arī esmu daļa no radošās Vērgales, es arī, cik es varu, tik es eju, arī daru, domāju, palīdzu, meklēju risinājumus, ka nav tā, ka tikai nu, man vajag nāciet izdarīt, bet nu, kad mēs principā kopā, es gribēju teikt, atrodam problēmu un viņu risinām, bet droši vien, ka problēma parasti atrodas, bet kopā mēs viņu risinām. Un, vai šo izaicinājumu, vai sauksim to, kā gribam. Bet jebkurā gadījumā primāri tomēr ir svarīgi parādīt, ka tu to vari izdarīt. Jo būsim godīgi, sarakstīt uz papīra, stāstīt, īstenībā ļoti daudz daļrunātājs, daļrakstītājs mēs varam atrast un beigās izsūt kaut kādas resursus un saprast, ka no tā nebija nekā ģēga. Nē, protams, ja tas strādā kādam un viņam un viss puses tas apmierina ļoti forši, bet man tā kā ir tā sajūta, ka vispirms ir jāparāda, ka mēs varam, ka mēs par to domājam nopietni, mēs tajā arī nopietni ieguldamies, iesaistamies un tad ejam un prasam. Bet principā ir, jā, nu, tas, kā tikai, nu, tas tāpat tās, tā kā arī, tu teici, nu, nav jau tikai, kas nopirks finieri. Nu, kaut kādā mirklī mēs tomēr atduramies pret to, ka ir cilvēki, kas strādā pilnu slodzi, darbu nedēļu, tagad es vakaros, nu, man bija tāds grafiks, es paskatījos, man ir kaut kāds tāds mēneši, kurš skatās, nu, tātad tur mēs darām tos vēdienas vakaros, mums vēl ir radošā Vērgale, tātad vēl tur kaut kād, jo principā jau, nu, tas kaut kādā ziņā, tas nevar kļūt par darbu. Tas nevar kļūt par tādu pienākumu, kas ir sloks. Jo tajā brīdī, kad tas būs sloks, nu, tad sāks atbirt. Jo, nu, tad, kad tu izjūti vairāk liels piedienu, nevienam jau nemaksāt. Par to jau ir stāsts. Un tad ir, un tajā pašā laikā ir skaidrs, nu, tās ir lietas, par kurām arī tu nevar samaksāt. Nu, kā mēs tagad vērtēsim. Tā iniciatīva bija lielāka, tev mazāk, tev padodās labāk, nu, tev smukāks puķis izdodās izgriez, vai nu, forši, ka tu esi mums es, bet tev, nu,
Jā, bet varbūt es domāju, šis ir arī tomēr ļoti nozīmīgi, ka šī te darbība, tad, kad notiek šīs te mazās kopienas cilvēki sanāk kopā, ko viņi varbūt pēdējos 20 gadus nav darījuši, jo ir tiešām katrs savās kaut kādos jautājumus. Varbūt, ka tas, ka šie darbi un šīs problēmas kaut kādā ziņā saliedē sabiedrību, nu kaut kāds atsevišķs cilvēks, un varbūt, ka kaut kādā brīdī tas var būt kritiski svarīgi, ka kopiena ir saliedēta, piemēram. Tas ir svarīgi. Tas ir tikai tāds, mēs mazliet komandas saliedēšanas process, ka ir grūti laiki, ir neviens neko nesaprot, kas būs nākošs pusgadu, ja, un ka kaut kā, tā kā mēs risinām šeit un tagad, un kaut kā tīri cilvēciski varbūt veidojam kaut kādas saites, uzticēšanos, un atrodam kaut kādu kopīgu mērķi, kas var nospēlēt kaut kādos likvidācijas procesos, jaunos, ja, ka šis kopienas spēks var iedot kaut kādu pretsparu varbūt, un tas var būt izdzīvošanai svarīgi. Tieši tāds arī ir, un tieši tāpēc tāds arī notiek. Jo tajā mirklī, kad tu jūti apdraudējumu, tu sāc bruņoties, tu sāc veidot kaut kādas tās citas iestrādes, tu sāc domāt mazliet savādāk. Un, protams, ka laikā, kad mēs katrs dzīvojam darbs mājas, labākā gadījumā vēl kādreiz kaut kur bišķiņi izbraukt, ir ļoti viegli ieiet tajā rutīnā, bet tajā pašā laikā tādās vietās, kas nav gluži pilsētas, lai gan arī pilsētāji, manuprāt, katrai ir tās savas kaut kādas iekšējās problēmas, un kad tomēr ir gribās, lai tie cilvēki nāk ārā un lai tie cilvēki ir kopā. Jo tas arī ir tas, tad, kad es organizēju pasākumus, ir grūti saprast, kas ir tas, kuram to vispār vajag. Jo, nu, ir kaut kāda sabiedrība, kurai vajag koncerts, ir kaut kāda sabiedrība, kurai vajag balles, bet tā, lai pateikt, ka nu, tas veido tagad tādu rītīgu foršu atbalsta masu, ne masu, bet nu, atbalsta tādu. Nu, tā īsti nav. Un tad ir tas jautājums, kur tad ir tie cilvēki? Ja mēs esam viens no lielākajiem pagastiem, nu, kur viņi ir? Un tas bija arī tas, par ko es ļoti daudz lauzīju galu, un tad es tā arī domāju, ka nu, principā jau ir jāmēģina saprast, kas ir tie cilvēki, kuru kas interesē. Un viena daļa īstenībā, šeit ir jāpiemin tas nelaimīgais Covid laiks, kas vienai daļai bija nelaimīgs, vienai daļai laimīgs, bet lielā mērā cilvēki iemācījās, ka viņi ir ļoti pašpietiekami savās ģimenēs, savās draugu pulkos, un ka principā jau to kultūru nemaz tik ļoti nevajag. Nu, ja man vajag kultūru, es aizbraucu uz Lielo Dzintaru, Liepājas teātri, varbūt pat Rīgu, vai aizbraucu uz koncertus. Nu, viss. A, ko man vairāk vajag? Un kāpēc, lai es tagad domātu par to, ka tai manai vietai varbūt šobrīd vajag kaut kādu sapurinājumu, lai mēs būtu spēcīgāk un parādītu, ka mums vajag kultūras, mums vajag bibliotēku, mums vajag to, mums vajag šito. Nu, ir man, jādara. Pirms mēs tuvojamies noslēgumam, bet es gribēju vēl uzprasīt, man ļoti, ļoti insēt, tu arī teici, kad tur pārsā dāmas darbojās tajā radošajās iniciatīvās. A, ko kungi dara? Ar kungiem ir tā, ka kungiem, nu viena daļa, tā kā piemēram mūsu situācijā, ļoti daudz nodarbojās ar lauksaimniecību, līdz ar to, piemēram, vasaras laiks, rudens, kaut kāda daļa rudens, nu tas ir uz lauka, nu cilvēki ir uz lauka, viņi dara tās nopietnās lietas, ja tā var teikt, bet labā ziņa ir tā, ka tie kungi jau arī iesaistās. Mums tagad arī, piemēram, tāpat tās to traktoru kungs izdomāja, kā atvest viens kungs, tad bija citi kungi, kas atkal tika otrās puses, protams, ka gandrīz vienmēr tās ir otrās puses, kuras dabūncies visvairāk, bet jā, bija uzdevums, ka mums vajag arku. Nu, bija, sanāca kopā un izdomāja, kādā veidā. Bet tur ir tā, ka viņi jau vajag konkrēts uzdevums, un tad, ja viņi saprot, kā viņi to var būt gatavi, viņi ir gatavi palīdzēt. Un viņi ir priecīgi pēc tam? Jā. Jā? Jā. Un jā, tā kā, tajā brīdī, tā kā pasaka, nu, ka jums atkal vajag kaut ko saskrūvēt, tad pasakiet, es jau šito skaļu nevajadzēju teikt, bet nu, ir prieks. Un viņiem pašiem ir prieks, jo jebkurā gadījumā, tajā brīdī, ka mēs katrs esam kaut kā maza daļiņa no tās visas lielās bildes, ir jau baigi forši. Nu, ka tu zini, ka arī tava roka tur ir pielikt, un tad braukt garām citi, un tad atkal parunāties gribu, un tad atkal teikt, nu labi, ja jums kaut ko vajag, tad prasiet. Bet, nu, kurš tev var to pateikt, ko mums īsti vajag?
Nu, finieru izņemot. Nu, finieru vajag, jā. Finieru. Restīvi, līdzdalība finieras, tas ir tā kā šobrīd mums tādi, tādi ļoti cieši stāvošie ēdži. Tas ļoti daudz ko risina, jā. Bet, nu, ko, Daina, liels tev paldies par sarunu katrā ziņā. Varbūt vēl kaut kas, ko tu vēlēsi noslēgumā uzsvērt vai pateikt? Tas, ko es vēlos pateikt, ir tas, ka līdzdalība ir būtiska. Un pat, ja mēs runājam par sāpīgām tēmām, tas dod ļoti lielu motivāciju un ļoti lielu prieku, jebkura tā mūsu iniciatīva, ko mēs esam gatavi paveikt paši, noteikti ir cilvēki, kur ir gatavi jūs šai iniciatīvu atbalstīt, vienkārši vajag nākt un runāt, vajag iet un runāt, un taps visburvīgākās lietas, tā kā brauciet uz Vērgali. Redzēsiet, kā tas izskatās dzīvē. Un, protams, arī uz Viedociem Ziemupē, ja? Kas atrodas Vērgales pagastā. Jā. Nu ko? Ja brauksim. Brauksim un uz tikšanos tad jau nākamajās. Tu esi LV līdzlības sarunās. Daina, paldies tev šodien par sarunu. Paldies, Daina. Jums.